esam Liepājas olimpiskā centra manēžā, kur tūlīt sāksies floorbola mačs starp mainiekiem, kurši Ekovalis un Stalbes Pārgauju. Kāds laiciņš ir pagājis, kopš mēs pēdējo reizi redzējām kuršu savā laukumā. Mehā! Vārti! Pateikšu par, gribēju stāstīt par spēlēm. Kā gāja, kā klājās kuršiem, bet tikmēr kurši tādā ātrā pretuzbrukumā visā čempionātā. 85,71, bet nu piebildu tad, ka Mārtiņam Saulītim ir vien 31 minūte vārti! Ričards Dēvis. Cīņas sastajā minūtē rezultāts kļuva jau 2-0. Vārti! Prasās pusminūtes pārtraukums. Kāds ar kvainu. Dāls Helmuts Zvejnieks. Es gan pamatīgi savā laukuma pusē. Arī Krūms, kurš tagad ir šī virknējumā. Sezona nesākā un 4-0. Savukārt izbraukumā, precīzāk Pārgauju savā laukumā, pārspēj kurš 7-6. Nu, kur nu vēl līdzīgāk spēkošanos atrast? Jā, un vārti! Kostusevs! Pārgaujas florbolisti. Pēdējās sekundes. Kostusevs. Atkal kļūda! Kāds ir skupas kļūdas. Iepājniekiem vējot izskaļā. Pirmo reizi. Pārgājas Kostusevs to neizmantoja. Pārgājas Kostusevs. Var uzvarēt jebkuru komandu vienu otru. Un šeit izgājās. Vārti! Iecidīvi! Iepājnieki iekrīt. Aizsardzībā. Jāvās tur pārgauju florbolisti. Viņš Siliņš dodas uzbrukumā. 6-2. 6-2. Devītā minūte. Cits uzbrukuma risinājums. Kostusevs iespēle. Vārti! 7-2. Nu šeit nesaprašanās jau. Pārgāju savā lauku pusē. Neizdevās. Atgādināšu Dāvis Helmuts Zvejnieks. Pārgāju svārtos. Pozicinās uzbrukums. Vārti! Nepilnu minūtu bija mainiekiem vajadzīga. Lai būtu arī 8. Un Royal Hotel Fitness ir tā kā vietas, kur Liepājā uzbūvēt savu formu ir, bet skaists gols, skaists gols arī Pārgaujai. 59 Nekārī Marenko. Zvejnieks jau teikt vēl izteiktāks pirmais vārtsargs. Pārgaujai nekā tas ir Liepājai, jo Liepājas. Un vārti, vārti! Devītie vārti! Nu, turpinās mums šeit vārtu birums. Varbūt otrā perioda sākumā vēl klusēja. Jā, gribu pabeigt arī par vārtsargiem. Tātad vēl viens vārtu guvums. Nu, nav laika pastāstīt par kaut kādiem statistikas rādītājiem. Sākušās arī pārējās cīņas šīs dienas. Izgājiens!
Vārti! Skaisti vārti izgājienā! Tātad pārgaujē, lai samazinātu rezultātu starpību, nevajadzēja. Ir izlutinājusi. Komandas gūda daudz vārds un kurši kā saklausījuši mani. Arī kurš atbild ar saviem vārtiem šajā periodā. Un 40 sekundes. Ļoti svarīgi gūt ja pirmos vārds šajā vairākumā. Vēl es domāju, divi metieni varbūt tā arī ir. Lielais vairākums ir realizēts. Pirms gājiem tad spēju apzakt spēlētājs laukuma vidusdaļā aizmuk. Šodien arī cīņa ir savādāk. Tas, ko es paredzēju, ir noticis. Rezultāts kļūst 10-7, realizēts. Dosies arī Vācsargs nost. Un ir astotie vārti. Ir astotie vārti. Lūk, ko dod šie noraidījumi. Pazaudēja! Un pildās arī Riba Reiko. Var teikt, atnes vārtus Liepājnieki paši. Uzskat, ka šoreiz Rima Reiko kļūdījās. Vai skostu sev uz trešajā periodā. Ļoti labi bija divas trešdaļas. Nu, tagad varbūt izšķirošos brīžos. Vārti! Ļoti svarīgi vārti gūti. Var jau, protams, arī vārti. Nē, vārti netiek skaitīti. Un kurši Ekovalis turpina uzvaru sēriju savā laukumā. Šoreiz ar 11-9 pārspēta pārgauja.